Re, viss ēters ir te! Īstu Ziemassvētku brīnumu piedzīvojusi bērnu slimnīcas vecāku māja. Informācijas tehnoloģija uzņēmums TES DevLab. Tās darbības nodrošināšanai ziedojas 100 000 eiro. Dāsnais ziedojums seks mājas uzturēšanas izmaksas visu gadu. Turpin Aija Kince. Bērnu slimnīcas vecāku māja ir mieru osta un reizē vieta, kas nakts stundās pieredzējusi mammu un tētu asaras spilvenos. Te nakšņo vecāki, kur bērni smagā stāvoklī atrodas slimnīcā. Vecāku mājā paliek intensīvās terapijas bērniņu vecāki, jo intensīvā terapijā vecāki var būt līdzās, bet tur nav iespēja gulēt. Pie mums ļoti bieži paliek arī priekšlaiku dzimušo bērniņu mammas, un tad arī paliek vecāki ar bērniņiem, kad viņi brauc no attālākām pilsētām uz kādiem izmeklējumiem. Daži vecāki par palikšanu maksā simbolisku samaksu, bet ir ģimenes, kuru iztikšana ir tik trūcīga, ka viņiem nav jāmaksā nekas. Savukārt mājas uzturēšana nav lēta. Visi komunālie maksājumi pārtika iegāda, veļas mazgāšana un citi izdevumi tiek sēgti no ziedojumiem. Tādēļ novembra beigās sāka kampaņu Tuvums dziedē, lūdzot atbalstīt vecāku mājas darbu. Mēs esam ārkārtīgi pateicīgi katram vienam cilvēkam, kurš ir iesaistījies ar saviem 5 eiro 10, un te mums klāt pievienojas vēl tik ievērojams ziedojums – 100 000 eiro ziedojumu. Un tā lielā ziņa ir, ka šis ziedojums pietiek vesela gada budžetam vecāku mājai, lai uzturētu vecāku māju, lai mēs varētu turpināt sniegt atbalstu visiem vecākiem, kam tas ir nepieciešams. Arī cilvēki, kuri šeit dežurē diennakti, to dara brīvprātīgi. Viņi ir pirmais atbalsts, kas sagaida slimnīcā nonākušu ģimeni un sasilda, gan ar tējas krūzi, gan vārdiem. Šogad vecāku mājas svin savu 10. Pastāvēšanas gadu, un šogadu laikā šeit pajumti raduši vairāk nekā 6 000 vecāku. Aija Kīns, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.